Re, viss ēters ir te! Lietuvā jau par tradīciju kļuvis atzīmēt Baltu vienības dienu par godu 1236. Gada 22. Septembrī notikušajai saules kaujai, kurā Zemgaļi un Zemaiši kopīgiem spēkiem uzvarēja Zobenbrāļa ordeni. Arī šodien abām kaimiņu tautām būt kopā ir nemazāk svarīgi, tāpēc šogad pirmo reizi Baltu vienības dienu uz Latvijas-Lietuvas robežas kopīgi atzīmēja Jelgavas novada Sesavas pamatskolas un Jonišķu rajona skolas audzēkņi. Ar lāpām Mauks pagalēm ugunskuram pulciņš Sesavas pamatskolas skolēnu, pedagogu un citu interesentu dodas pāri laukam, lai satiktu draugus no Lietuvas un kopā atzīmētu Baltu vienības dienu. Saules kauja, kurā Zemgaļi un Žemaiši iznīcināja Zobenbrāļa ordeni, notika pirms 786 gadiem. Tomēr Krivukū skolas skolēniem tā nesot sveša, jo Lietuvā tā iekļaut vēstures programmā. Vēsturnieki gan joprojām nav vienojušies, kur īsti saules kauja notikusi – Latvijas vai Lietuvas pusē, bet lietuvieši to atzīmējot ik gadu. Joniškos ir piemineklis, un tur katru gadu savrauc Jonišķu rajona skolu audzēkņi, kā arī Latvijas lietuvieši, un tad arī kopā atzīmējam. Abas brāļu tautas tomēr kopā cīnījās, lai arī mēs bijām skaitliski varbūt mazāki, bet nu, tas kārtējo reizi parāda arī šodien, kas ir ļoti svarīgi, ka divas mazas tautas var izdarīt ļoti daudz un uzvarēt kauju, kurā, nu, principā neviens jau necerēja, ka viņa tā beigsies, kā viņa beidzās. Ar savstarpēju sadziedāšanos un rotaļām, kas abām brāļu tautām ir visai līdzīgas, šoreiz Baltu vienības diena tika atzīmēta arī uz Sesavas un Krivukū pagastu robežas. Un abām pusēm tas sot svarīgi, jo latvieši un lietuvieši ir bijuši kopā vienmēr. Tas ir ļoti svarīgi, un svarīgi arī, lai būtu arī turpinājums, lai mēs vairāk uzzinātu par saviem kaimiņiem. Bet kā ir vispār ar lietuviešiem? Ir daudz kopīgu tādu tradīciju, nu kaut vai dziesmu? Jā, jo man liekas ritmi ir diezgan kopīgi un tā. Latviešu un lietuviešu kopīgajā pasākumā šoreiz piedalās arī kāda ģimene no Kīvas, kura jau kopš pavasara dzīvo Jelgavā. Lāris kopā ar meitām jau esot pabijusi Lietuvā, bet šajā pasākumā piedaloties, jo tas esot ļoti simbolisks arī Ukrainai. Tas ir ļoti simboliski, ka divas tautas tā var draudzēties. Ja pie mums tā būtu, mums arī kā divas tautas, bet tagad karo. Būtu tā draudzējušies, es domāju, tā nebūtu noticis. Družili taks drugs drugam, to, ja domāju, tako vai nepraizašlo. Pirmajā Baltu vienības dienas kopīgajā pasākumā uz robežas starp Sesavu un Krivukai tika iestādīta eglīta. Pasākuma idejas autori teica, ka tas ir sākums, un cer, ka šo tradīciju turpinot, nākotnē šeit varētu izveidoties kaimiņu tautu kopīgs kultūras parks. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.